Čau, Tom. Nu, ceram. Sīkais. Nav bišķi par agru? Tas nav man, tas ir manam tētim dzimšanas diena. Jā, man arī ir dzimšanas diena. Jā, man arī ir dzimšanas diena. Ko tu tētis aprīlī? Cilvēki dažreiz mēdz būt jocīgi, vai ne? Nu, pasties, vecim Džekiņam viss ir mājās. It kā jau smieklīgi var piedurties un tā. Bet, nu, varbūt aiz tās liepjas, kas vairāk. Nu, tieši kā reiz tas slāvarējās. Bet ar vienu būs pamās. Jaku nost, galvu, skodā. Sveiks! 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 Jaku vaļā! Un cer to, ka nav augsts, atsieties kāds vējš ārā. Kā tas? Pieci āli, ja nē, tavu galvu kodā kopā ar Jāku. Kāpēc tev slapji mati? Man. Es pēc dejām iegāju dušā. Ar visu Jaku? Noticēju no matiem. Agrāk tu pēc dejām dušā negāji? Un arī dejas te nebija katru otro dienu. Vai es dzirdēju, ka kāds saka, ka bērni mēdz būt ļauni? Nu, ne jau mēs, bet citi bērni. Piemēram, varbūt ir tādi cilvēki, kas staigā apkārt kā maz vampīriņi un gūst baudu no tā, ka citiem tiek darīts pāri. Nu, un ja nu gadījumā tev nākās būt cietēji lomā, lūdzu saproti to, ka tu neesi pie nekā vainīgs. Vardarbībai nav attaisnojumu. Vardarbība nav pieņemama. Labiņš! Mamma lūdzu, tev aizies uz deju nodarbiem un uzmājām. Bet nenotiek deju nodarbības. Ir papildus nodarbība. Jāgatavojas deju skatē. Nē, nopietni, es tev aizvedīšu uz mājām. Es apsolīju māsiņām, jo viņām tēva mašīna sabojusies. Jūs taču dzīvojat vienā mājā, pareizi? Nu jā. Nu tad sagaidu pēdējo stundu un es tev aizvedīšu. Jā. Vajāšana, aizvainošana, izsakošana, arī šīs ir vardarbības pazīmes. Bet ne jau fiziskās vardarbības, ko mēs visi jau sen zinām, kur ir sišana un pušumi. Šī ir emocionālā vardarbība. Un arī šī vardarbība var atstāt nopietnas sekas uz cilvēku psihi. Un tev liekas, ka es runāju pārāk nopietni? Protams, jo tā ir nopietna lieta un nedrīkst pieļaut arī šādu vardarbību. Tā ir jāpieliek punkts. Tāsta vecīte. Prasa naudu? Nē. Bet? Tas viss sākās 1. septembrī, kad es gāju no veikala ar kūku. Un tad viņi pienāca pie manī un pateica, ir tāda forša spēle. Tas, kurš nozaug visdargāku mantu, tas vinnē. Zaudētājiem. Galvu kodā? Jā. No sākuma es nozaugu kartupeli, lai pārdevējiem mazāk jāmaksā, kad ātri. Kartupeli? Īdiņš! Un? Bet Rainers nozaga sārkociņu paciņu. Kartupels bija dārgāks nekā sārkociņu paciņu. Varēja nozagt nākamreiz lopu krāsu. Bet sārkociņu bija tīšām, lai tu uzsāktu šo spēli. Rainers bija vajadzīgs, lai tu uzcertos. Un kad sākās pudā mērkšana? Tagad es gribēju iet prom un beigt spēlēt, un tad viņi patīca, ka mani pateiks policijai un mani iemetīs cietumā. Es neesmu zaglis. Tu neesi zaglis. Tu esi uzsūrs. Un Rainers arī visticamāk sāka šo spēli. Tieši tā. Persona, kur cieši no emocionālās vardarbības, nav pie nekā vainīga. Un ja tas tā ir gadījies ar tevi, lūdzu, nemeklē sevī vainu. Varbūt, ka tu esi pārāk labs cilvēks, mīļš, tu neesi cietsirdīgs, tu esi labestīgs. Un šie citi cilvēki varbūt izmanto tās tavas īpašības. Un tās taču ir labās īpašības. Labvakar. Labvakar. Sveicināti. Liels paldies jums, tiešām liels paldies. Es atvainojos. Mēs ar Tomiņu gribētu jums kaut ko pastāstīt. Tas būtu? Ja tu esi pieredzējis emocionālo vardarbību, neklusē. Aprunājies ar vecākiem vai kādu citu pieaugušo. Ar kādu, kas ir tava uzticības persona. Tomiņ,
Un tu visu šito pats meklēji? Jā. Dēli, mīļo. Kāpēc tu man neko neteici? Mani, mīļo, dēli, puisīt. Puisīt, mamma, kāpēc tu man neko nestāstīji? Kā tad tā? Neļauj sevi apbižot. Ļauj arī kādam tev palīdzēt. Tev nav vienam pašam jātiek ar visu galā. Zini, ir tāda forša spēle, kurš citam bedežro pats tajā iekrīt. Kur tur mūl? Vakar, sveicināt. Apstājies tu tur. Apstājies, es tā, lai es redzētu. Tie gadi? 18. Visiem? Jā. Jā. Kur šeit mācēs viss? Jā. Audzinātais vietas ir? Jā. Varam aiziet, ziņā? Varam. Parādīt klasi, jā?